Latvijai pieejamas miljārdu vērtas Eiropas Savienības fonda investīcijas un finansējums ekonomikas atveseļošanas fondā, taču šo 5 miljārdu liederīgai izlietošanai pie pamalis parādījušies, citējot finanšu ministru, tumši mākoņi. Un tie ir divi – informācijas un komunikācijas tehnoloģija nozara, kurā īsti nav jaudas, lai realizētu plānotos projektus, un otrs – būvniecības nozara. Tajā pašlaik ir lejupslīde un uzņēmumu viedokļi par to, kā problēma risināt ir pretrunīga. Un tas apdraud Latvijas iespējas jēgpilni tērēt Eiropas naudu. Mēs izrādīties situācijā, ka mēs iespējams par to pašu naudu uzbūvēsim mazāk, jeb restīja tas novedīs pie situācijas, ka sistēmā vienkārši, lai varētu realizēt pasūtības, vienkārši augsts nepamatot cenas, un mēs nespēsim neko daudz arī izdarīt. Viena risinājuma, ko darīt valdībai šobrīd nav, taču tas tikšot meklēts, un to meklēt sāks būvniecībā, kur aktuāli ir divi līdz galam neatbildētie jautājumi. Vai Latvijas būvniecības cēna indeksācijas mehānismas ir pietiekami efektīvs? Nu, mēs redzam, ka Skandināvijā viņš strādā ļoti labi, Somijā ļoti labi, Igauņš šeit ir apmierināti ar viņu. Nu, jāapskatās, vai arī šis te jautājums ir tāds, kurš ir būvniecības process apturošs, vai gluži otrādi ir harmoniski ļaut turpināt abām pusēm būvniecības procesu. Nu, mēs redzam, ka bieži vien būvlaukumos nevienojoties par turpmāko cenu pieaugumu darbu tiek apturēti, un būvniecības darbi tiek pārtraukti vienas vai otras puses izvēles dēļ un tiek maksātas soda naudas. Tā kā tas ir viens liels jautājums. Tad ir liels jautājums, kas mums jāizsnāk pašu nozari, kādēļ nozari ir tik nekonsolidēta un nav vienota savā viedoklī. Nu, bieži vien mēs redzam, ka pēdējos gados ir ģenerāli uzņēmēji ir bijuši, nu, maigi sakot, diezgan neganti pret saviem apakšu uzņēmējiem, ne visi rēķini ir apmaksāti. Ļoti iespējams, ka mums jādomā, kādā veidā šo jautājumu risināt un kā šo situāciju harmonizēt.